Ar spēku gūst punktus, fiziski ļoti stiprs. Gatavojas pirmā maiņa arī slovēņiem. Matjaš Smodišs gatavojas doties laukumā. Desmit sekundes paliek Latvijas izlasei. Kambala spēlē viens pret vienu pret Nesterovičs ar pagriezienu apspēlē. Un Slovenijas izlases galvenā trenera Borisa Zrinska reakcija, bet vispirms, kāda ir šī reakcija? Vispirms minūtes pārtraukums. McDonalds. Bagātski savāc bumu zem grozi. Un lieliski tos pusātrais sots pret sliktu piespēļu ir slikti bumbu ķērāji, bet nu šajā gadījumā laikam piespēle arī tomēr nebija īsti laba. Grafs Kambala pret Karaļeviču. Un bumba iekrīt grozi. Rezultāts starpību līdz minimumam. Bagatskis, Helmanis, Kambala mums atkal laukumā. Viņš nomainīja tikko Grafu. Kambala pret Tušeku. Un nāk talkāps mačā, lecot pāri tādai mazam automobīlim. Protams, no speciāli tāda atspēriena dēlīša. Skats bija patiešām iespaidīgs un efektīgs. Čirovičs, McDonalds viņiem laukumā. Maleiko. Lecvagars. Un Kambala. Efekt. Latvijas komanda laikam daudz laika zaudē. Tagad bumbi ir atgūti, nav bijuši piezīmes, nav zaudēti punkti. Jānospēlē uzbrukumā. Tagad, protams, ir vajadzīgs grozs. Spēlē uz Kambalu. Mūs jāstāja viens pret vienu pret Nesterovičs. Kambala apspēlē. Veiksmīgi. Pēdējo minūtu ļoti veiksmīgi Latvijas izlasi nospēlējis un tikai vēlreiz mūs jau noturēja aizsardzība, atkal pretinieks met no distances. Nu tagad jānospēlē vēlreiz, un vēlreiz spēlē uz Kambalu, vēlreiz ir iespēja viens pret vienu, viņš tāpat spēlē un vēlreiz tas pats ar sodu. Teicami. Un Jesterovičam 4. Piezīme. 83-83. Rezultātā, bet ar bumu jau ir Latvijas izlases. Kambala. Un iemet Kaspars. Divu cieņā ar Nesterovičs iemet. Labi saglabāja līdzsvaru gaisā. 86. Ārprātīgs troksis atkal Ankara sporta zālē. Megaleks pietur bumu. Labi, iegāl piespēlu. Vēlreiz piespēlu. Kambala zem grozi. Bumu grozā. Briesmīgu trīspunktnieku iemet McDonalds. Bumba mums. 96-93. Jāiet. Labi. Pāriet mūsē, ja pāri un sots. Nav sots, bumbu grozā, nav sots!